Rosība un salda smarža valdīja Līvānu biedrībā Baltā māja, kur norisinājās cepumu meistarklase. Pasākumā piedalījās gan tie, kuri vēlējās iemēģināt roku, palīdzot pieredzējušajai cepējai Aglonas maizes muzeja vadītājai Vijai Kudiņai, gan arī tie, kuriem bija padomā savas receptes. Aglonas maizes muzeja vadītāja piedāvāja cept no ātrās kārtainās mīklas un no smilšu mīklas. Tieši smilšu mīklas cepumus Vija Kudiņa iecienījusi to dažādības dēļ. Tie ir tādi standarta viena receptūra, bet pēc viņas var ļoti daudz dažādus gatavot, izmantojot dažādas sēkliņas, dažādas formas viņiem var piedot, gan uzreiz viņus sacepot, pievienojot kaut kādas papildu lietiņas, gan pēc tam, kad izcepts salīmējot savā starpā, gan ar ievārījumu, gan odziņas augšā, glazūriņu, gan bizē. Tikai jāfantazē, jāpaļaujas savai intuīcijai un uz priekšu. Viena daļa cepumu tika pārkaisīta ar sezama sēkliņām, cita ar magoņu sēkliņām un arī formas Vija Kudiņa aicināja veidot dažādas, lai interesantāk. Darbā iesaistījās gan pieaugušie, gan bērni. Vija mudina ikvienu izmēģināt cept cepumus un nebaidīties no neizdošanās. Jāpieliek sava mīlestība un nekad nevajag uztraukties, ka pēc pirmās reizes nesanāca. Arī pēc 20. Reizes gadās, ka kaut kas nojūk. Vienkārši vajag daudz pacietības un mīlestības. Meistarklases dalībniece Lilita stāsta, ka arī ikdienā sanācis cept cepumus. Lielais puisis ir izaudzis, tam, ka maziņš bija ļoti bieži cepu. Tagad mazāk. Ar tortēm aizraujos arī nedaudz savām vajadzībām. Pārsvarā veikalā nepērku gandrīz, pati cepju. Kādus cepumus pārsvarā cepju, kādi tie mīļākie? Nu, cepju, kas mājās pieejams tāds, no biespiena, no auzu pārslām. Katrai saimniecei sava recepte, mācās arī mazās saimnieces Madara un Rēzija. Mēs ar savu māsīti izdomājām, ka cepsim šodien cepumus rožiņa, jo šos cepumus mums cepā vecmama. Vai pirmo reizi cept cepumus vai jau ir pieredze? Nu, jau ir pieredze, tad, kad vēl vecmama cepa, mēs skatījāmies, kā viņa cepa, un tā, nu, mēs jau kaut ko arī protam. Ik viens pasākuma dalībnieks ar nepacietību gaidīja brīdi, kad no cepeškrāsnes varēs izņemt gatavos gardumus. Pašu rokām ceptos cepumus nevar salīdzināt ar veikalā nopērkamajiem. Tādēļ rezultāts – kārdinoši smaržīgie našķi darīja gandarītus gan bērnus, gan pieaugušos. Sandra Pēgļkāne, Vladimirs Boltans, Vidusdaugavas televīzija.